Tālāk parunāsim par mūziku. Jā, mums studijā pievienojas Guntars Račs un mūziķis Gatis Mūrnieks. Labrīt! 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 Paldies, ka esat mūsu studijā. Iemesls ir ļoti skaists. Sākas Mārtiņa Freimaņa mūzikai veltīt un viņam pašam veltīt koncertūru no 28. augusta. Kāda tā būs? Ko mēs varam sagaidīt? Mēs varam sagaidīt Mārtiņa Freimaņa mūzikas izpildījumu tādās versijās, kādās tas varbūt nav bijis ierasts. Tas viss aizsākās jau ar mūzikas ierakstu albumu, kurā apkopots ir Freimaņa dziesmas, kuras izpildi negluži tie izpildītāji, kas bija pierasts dzirdēt, ka dzied Mārtiņa Freimaņa dziesmas. Un šis tik veiksmīgi šis projekts norisinājās ar to albumu, ka manai kolēģei Elitei radās doma, ka ir nepieciešama arī to paturpināt ar koncertu turnē. Un ir arī otrdien, mēs arī atzīmēsim kaut ko ļoti skaisti, un būs iznākusi Daigas Mazvērsītes sarakstītā grāmata par Mārtiņu Freimaņu, te ir visa viņa dzīve. Tā kā Freimaņa zīmē, es teiktu, viss šīs gads vismaz mums noteikti aizritēs, un tajos koncertos es jau tagad zinu, un ka tās versijas patiešām būs interesantas. Un mēs vēlreiz apliecināsim to, ka Mārtiņa Freimaņa mūzika ir ļoti daudzšķautnēna un tajā var atrast. Un tajā var ātri iemīlēties. Mārtiņa dziesmas ir joprojām tik lipīgas, jā? Nu, tieši tā. Un varbūt tie, kas bija viņa vienauģi, protams, labi atcerās un zina. Bet ir daudz jauna paaudze, kuriem varbūt Mārtiņš Freimaņš neko tādu baigi nenozīmē. Ja? Un tieši tāpēc ir daudz jauna izpildītāja, kas piedalīsies koncertā, kas atkal caur savu tulkojumu Mārtiņa dziesmām atkal varēs iepazīstināt jauno paaudzi. Mjuzīka būs un tā. Koncerts visā Latvijā? Visā Latvijā. Dzintara koncerta zālē, pēc tam Liepājā. Liepājā izrādījās viens koncerts jau ir izpārdots un ir papildu koncerts. Nu, man tas ļoti nepārsteidz, jo Liepājnieki tiešām ļoti mīl savu Mārtiņu. Runājot par grāmatu, kas ir tie aspekti un tās šķautnes, kāds Mārtiņš ir ieraugāms šajā grāmatā? Jo ir arī bijuši šajā laikā dažādas publikācijas presē par Mārtiņu, acīm redzot arī kontekstā ar koncertu, gaidāmo un arī grāmatu, kas rāda arī viņa dzīves citu pusi, teiksim, nevienmēr to tik labi iepazīto, pazīstamo un uz skatuves redzamo. Nu, man pašam izlasot jau manuskriptu, ko Daiga man atsūtīja, jāsaka, es ļoti daudz zināju par Mārtiņu, bet tik daudz es nezināju. Ļoti, ļoti faktoloģiski tādas. Ļoti Daiga vienmēr pieturās pie faktiem, ejot cauri, pārbaudu tos un cenšas nekļūdīties. Un tādā ziņā ļoti interesanti. Un es pat teiktu, ka viņa ir ne tikai tiem, kam interesē Mārtiņa dzīve, jo šeit tiešām ir visa viņa dzīve, bet arī tiem, kas interesē, kas notika gadsimta mijā Latvijā populārajā muzikā. Šīs tie aizkulises. Šī te viņa mūžīgā sacensība ar prātu vētru šeit ir aprakstīta, jo Tums arī bija nepa jokam topā un tāpat laikā nespēja nekādīgi tajos aptaujās un visur uzvarēt. Un šeit ir aprakstīta tā viņa iekšējā cīņa ar to, kā viņš ar to ir mēģinājis tikt galā un centies apliecināt sevi. Un nav jau vairs viņiem ko sacensties. Tas jau arī toreiz nebija ko sacensties. Viņi bija labi paziņas un draugi, bet tomēr. Šīta konkurences cīņa ir aprakstīts, protams, arī tādas ēnas puses par to, ko bohēma nozīmē māksliniekam un kādas tam ir sekas. Un cik patiesībā tas ir traģiski, kad tu pamosties viens un tev ir pilna pasaule draugiem, tu esi viens. Nu, tas ir galvenais, tāpēc arī šis nosaukums. Jā, mans draugs Mārtiņš Freimaņs, viņš mums visiem ir draugs. Kamēr mēs klausāmies viņa mūziku. Jā, Gatim pajautās. Noteikti. Gat, ko jums nozīmē Mārtiņa Freimaņa mūzika? Ļoti daudz. Nu, es esmu audzis ar Mārtiņa mūziku. Esmu ļoti daudz dziedājis. Un, principā, ar Mārtiņa dziesmām es esmu uzsācis pats kā dziedātājs savu karjeru. Tā varētu teikt. Un šorīt arī būs kaut kas no Mārtiņa Freimaņa? Nu, kaut kas būs. Nu, tad koncerts cikls sākās 28. augustā. Jā. Jauna grāmata. Jā, noslēgsies faktiski ar koncertu decembrī pat. Jā. Decembrī. Būsim Rēzeknē, būsim Jelgavā, būsim Valmiera Rēzeknē. Rēzeknē, jā. Un tagad vārds Gatim. Balts, tik balts,
ir tavas ielas rīts. Un es eju tev līdz. Sētnieks tik liegi starp kokiem dejo valsi. Un es eju tev līdz. Lai būtu tā nejautā. Būtu tā nejonā. Mums jāja noķertās divatām. Lēnām kā miegs, leju plaižas rīta sniegs. Un es eju tev līdz. Šas rītas liekas. Un es eju tev līdz. Lēnēm uvis būt. Lai būtu tā nejautā. Jo atbildes ir tepat klusumā. Lai būtu tā nerunā. Paldies. Lielas paldies jums, ka bijāt mūsu studijā šorīt un lai tiešām veiksmīgi koncertu. Paldies. Paldies. Paldies.